Mārtiņa, prieks tevi redzēt atpakaļ pasaules stūrē. Pats tu atceries, kad pēdējo reizi spēlēji šādā līmenī? Jā, laikam pirms gada ar Edgaru tajā pasaules kausa finālā, kur mūs uzaicināja pēc olimpiskajām spēlēm. Ir bijis vesels gads, man liekas, pat gads un dienas. Nu, tā kā tīri gads tas ir. Jā, īsumā par savu rehabilitācijas procesu. Redzam tevi laukumā, Latvijas čempionāta finālā redzējām, kā tu raksturot, rehabilitācija ir noslēgusies vai tomēr vēl paralēli turpina rehabilitēties? Nē, joprojām viennozīmīgi rehabilitācija. Tas ir vairāk, nu, teiksim, Latvijas čempionāts bija tīri emocijām un motivācijai. Tad šeit ir rehabilitācija plus motivācija emocijas, plus mēs dabūjām valkārdu un vēl vērtīgi reitinga punkti tikai atbraucot. Jo savādāk, šīs ir pēdējais brīdis, lai teiksim, tā pieslēgtos spēlēšanai savādāk, olimpisko kvalifikāciju varētu vērot, man liekas, pa televizoru, jo vienkārši nepietika punkti, lai tiktu klāt turnīram. Par pašu turnīru, divas spēles, diemžēl divi zaudējumi, bet kā tu pats jūties laukumā? Vai tu sanāci to garšu atgūt? Nu, diemžēl, man nebija diemžēl, mēs bija rīktīgi priecīgs, kad varēja atkal spēlēt. Jā, protams, kad agrāk mēs noteikti būtu tās komandas arī vinnējuši, bet tagad pludmales volejbols ir kļuvis fiziski, teiksim, tāds spēcīgāks. Teiksim, pēc manas rehabilitācijas es, godīgi sakot, neturu līdz pārējiem spēlētājiem, jo nu, viņi ir ātrāki, augstāk lec un tā. Un arī pa gadu izjūtas laukumā tehniskās un taktiskās viss ir pazudis. Tā kā es mācījos pirms kaut kāda laika staigāt, pirmais solis bija tur 1 centimetru, nu, tagad ir kaut kas līdzīgs tikai uz laukumu un plus vēl es necīnos ar sevi, es vēl cīnos ar citiem. Bet man liekas, kad pa šīm divām spēlēm bija ļoti liels progress pēc sajūtām un arī kāja daudz labāk jutās, jo teiksim tā, pirms nedēļas iesist laukumā, nepieskaro, nu, iesist laukumā bija liela problēma. Tagad mēs vēl guvām punktus tā kā pret aizsardzību un bloku. Tā kā man liekas, kad tāds ļoti labs tāds pirmais solis. Jā, Instagramā tu rakstīji, ka prātā viss ir kārtībā, tas jāsaslēdz kopā ar ķermeni, vai ne? Jā, nu ķermenis vēl nav gatavs. Es taisīju testus tieši, lai pirms braukšanas šeit man bija testi atkārtotie, lai noteiktu, cik spēcīgs ir tas kvadriceps. Un viņš ir tikai 50% no veselās kājas. Tā kā man liekas, ka pašam ir sajūtas, ka organisms labi kompensē to kāju. Nu, samērā labi, reiķinot, ka ir 50%, bet tad, kad es... Tie procenti augst kājai. Es domāju, tad nu, viņam ir saka, ka vajag līdz 80, un lai varētu tur runāt par kaut kādu lecienu, jā, vai par kaut kādu tur ātrumu, nu, par kaut kādām tādām tendencēm, nevis par to, kad atgūst lecienu. Tā kā, nu, es cītīgi paralēli pludmales treņiem strādāju sportzālē, lai tieši, nu, tikai tieši uz to vietu, lai dabūtu kājas stiprāk. Jā, tas paņem daudz laika. Bet motivācija ir un gribas un šeit ir atbraucot uz Dubaju ir arī laiks, nu, un es tīri koncentrēs tikai progresam. Jā, pastāst par nākamo turnīru. Pamatsastāvā jūs tur neesat, es saprotu, kvalifikācija arī īsti nē. Jūs paliekat tur un gaidat kā rezervisti, kas notiks tālāk, vai kāds ir jūsu plāns tagad? Jā, mēs esam rezervē trešie, bet arī uz šo turnīru noņēmās komandas tieši pirms turnīra. Nu, te būs 2 dienas, laikam, starp turnīriem, un varbūt, es nezinu, nu, gaidam, trenēsimies, sliktākajā gadījumā trenēsimies ar citām komandām, svaru zāle, un svētdiena, kas ir, nu, svētdien braucam uz Omānu, kur ir turnīrs, tas future turnīrs, kur esam kvalifikācijā, vismaz kvalifikācijā tur pietiek punkti, un nu, tad cīnīsimies tur par kaut kādiem punktiem, lai nākamajā challenger turnīrā mēs būtu iekšā kvalifikācijā.
Jā, tu jau pieminēji Omānu, kāds vispār ir turpmākais kalendārs jums, cik vēl šogad turnīrus varat paspēt nospēlēt. Es saprotu, ka tas ir jādara, lai punktus krātu, vai ne? Jā, nu tas punktus un lai tiksim, pēc iespējas ātrāk būtu atpakaļ kaut kādā, nezinu, nosītā ierindā, jo treniņos to nevar izdarīt, spēlējot pret kaut kādiem, nezinu, zināmiem cilvēkiem, jā, tur un arī tā motivācija noteikti nav tik liela, kā šeit uz vietas, jā, un, bet pēc Omānas ir, man liekas, novembra vidū Ēģipte ir, tur mēs arī esam rezervē, bet otrie, Edgars teica, ka ņemsies no turienes tāda pirmie rezervē, un pēc tam ir Austrālija, kur mēs gaidām, kad izliks sarakstu, un tad domāsim. Un pēc tam vēl decembrī ir Filipīnas, un tur ir future turnīrs, un es domāju, kad nospēlējot Omānu, mums varētu pietikt punktu pamatturnīram decembrī ar Filipīnēm. Un tad mēs gaidām nākamā gada kalendāru, un noteikti jābrauc uz treniņu nometnēm, lai, teiksim, dabūtu to spēļu praksi, fizisko bāzi, un lai janvārī, kad mēs sākam spēlēt, vai februārī, vai nezinu, kad būs, lai mēs būtu konkurētspējīgi ar visiem. Pamatīga ceļošana. Par to daudz sūdzās, bet es saprotu, ka jūs esat apņēmīgi gan uz Austrāliju, gan uz Filipīnām mēģināt doties. Nu, es domāju, ka tie cilvēki, kas sūdzās, ja viņi gadu pasēdētu mājās un uz grīdas pavadītu, tā kā es vingroju, ja, tad viņi nesūdzētos, viņi būtu priecīgi iekāpt lidmašīnā un par iespēju paspēlēt ar citiem un mēģināt sev pierādīt. Tā kā tas ir tā, ka tev, teiksim kā, ka tev daudz ko atņem, tad tu to baigi novērtēt. Tā kā, nu, mēs esam priecīgi un gaidām iespēju spēlēt arī Austrālijā. Super. Prieks, Mārtiņ, bija redzēt tev laukumā šajā sarunā. Ko novēlēt tev tuvākajiem laikam, tālākajiem laikam? Uz ko jāliek tev fokus? Noteikti pacietību. Pacietību man un pacietību tiem, kas skatās un kas vērtē mūs no malas, jā, kā saka. Un vienkārši, lai nezudīs, es nezinu, motivācija tā nezudīs. Nu, lai muskulis aug, teiksim tā, lai muskulis aug un tad viss pārējais būs. Super, lai muskulis aug un pacietība ir ar jums. Paldies, ka veltīji laiku.